skatīties. Nu, parasti mēs taisam kaut kādas zīmīgas. Mm-hmm. Balta zīmes. Tad es parādīšu, kā to visu iezīmē. Andrejs, šitās? Skaties, ka viņš jau maina krāsu, tad jau Tas skaitā žurnālis. Nē, tas ir burbuļgredzens. Puzes apbedījumā, viņai bija 10 rokasprādes, gredzami dzēsnieks, jā. Sākla rīti 20 taktas, 20. Tā kā nenotiem mantojumā, labā nosarīja. Un viņai bija šitie, tev bija kaut kādi 4 gabali. Divi bija vienādi, no. Kurā vietā tas bija? Tas ir tieši no Puzes, tas ir no Ventspils rajona. Bet viņi arī ir lejā pie Lēkām, tad tam Kuldīgs. Reģions no Kuldīgs līdz Ventspilī. Šitie tiesi, jā. Rokas tā varētu teikt. Jā, mēs ja zinām tā dzīme, ja mēs zinām dāzi, un šis te jau ir gaidot. Gredzeni ievērt, mēs jau smējāmies, ka cik vīrs pārdzīvoja, viss gredzens tik vērts. Ja? Bet izskatās viņa vienkārši fantastiski labi. Ja? Tas arī tāds, nu, Kurzemes tāds raksturīgs, ja viņš pārējā Latvijā nav, ka šie piekari nākt pie saktām klasi. Ja? Šitais arī tāds 14. Gadsimts. Bet grabēt viņš negrab, vai ne? Šitais, nē, nu viņš jau visas par citiem. Ir, jā? Tas ir tas vērts. Jā, māc jau nevajag. Arī. Un šie ķēžu resnu tieši tādi, arī viņi bija precīzi tie radzarinājumi. Un viņi redzīja jau riņķveidu saktas no plānāku materiālu, bet daudz un dažādi veidi, jā, un interesanti. Šādas tendiņas bija. Tas ir arī, mēs veidojām amatniecības skolā priekš vienstās muzejas pilnu šo apbedījumu. Tad bija 20 saktas dāmai. Tad es reku šās, šitās, ten visas ir no tās. Man nav vairs pilna komplekta.
šitās te, tās ir saucamās trikātnes. Bet trikātnes aktēji šī vietā nebija caurgāģēts, šeit bija sarka nemaļiesā. Jā. Viņas precīzi tāds pats ir atrodams arī Romā. Precīzi viens pret vienu. Tas ir ceturtais. Sestais gadsimts. Parāk to otru arī kā tiesākārtā ļoti interesanti. Tā bezgalība stāja tāda, arī kādas trīs tādas ir atrastas Latvijas wow. teritorijā. Nu, mēs viņu saucam pa bezgalībām. Jā, nu viņu tādu? Jā. Pa tik? Viņi cik ārts. Nē, nu vārtu kaut kur. Cik? 25. Ā, nu tev paņem viņu. Jā. Nu, ja tiešām ņem, nu pa 25 šī pasākumā var atdot, vispār jau viņš ir dārgāk. Nē, tas ir stūlis, to mēs visi jūt labi saprotam. Kur tu situ atradi? Šitās, ir vairākās, ir radiņa grāmatā ir iekšā, tad ir tenis 3000 gadē, tas baltu mēnes, baltu mārs, tur ir viņa. Bet, bet radiņa grāmatā. Un Jērums Normunds man viņu atvedu Zemgalē vienu izrakšu, ļoti interesanti, tas pēc viņas. Bet viņi sastapta principā visā Baltu apdzīvotā reģionā. Un cik viņai varētu būt vecums? Šitā? Cik sen viņas ir atrastas domā? Es domāju, ka viņa varētu arī būt veca. Mm-hmm. Viņa varētu būt arī tas ceturtais sastais, bet tas galvot nevar. Ceturtais sastais kas? Gadsimts. Mūsu ēras sākumās, jā? Jā, bet es varu apskatīties, man ir tam jārņa redziņa grāmatā, viņa ir iekšā. Nē, es esmu. Man liekas, ka tas ir datējums. Nē, tīkstēji 14-15 gadsimts. Nāc atsatāks. Viņas arī jūt, ka viņas ir, pirmkārt jau ir riņķveidi saktas, jā? Jo pirms tam sākās bija tās saucamās stopas aktas, pēc tam pāriek pakalas aktas, jo stopas aktas pēc 10. Gadsimta vairs nav. Tad parādās pakalas aktas, kas visu, nu, iet arī visu laiku viņus neizžūt. Nu, parādās rinkveidus aktas, tas jau ir kaut kāds jau pārsimtiem gadsimta. Jā, nu, tas ir dēlam, es varu arī tādu savielēt. Tas būs ar mūtu mantojumu. Bija tā doma, ka to logo mēs saglabājam pret cintājumu. Tas būs uz gan vai? Ir labi, ir labi. Es zinu. To pēc to uz taustiņam. Es uz acis tur neko nevaru pateikt, uz taustu. Kas tur top? Kas tur top no tā ir? Tas ir tos redzēns. Jā, tas ir tos redzēns. Galvenais, lai viņš nav asis nevienā vietā, kad es tikšu daudz pārstu. Nu, pulēšana notiek. Tā. Manam tikai šī darīja. Tas nekas. Es tāds paskatos cilvēkā, jā, o, man te baigi daudz rūku, tad desmit zīmes. Sākāpā. Es parasti tā iedaru. Es izvēlos centrālo zīmi, tad es vairāk es ar to beigās sāku. Ieliek vidu, tad ieliek divas pa malu, un tajā ir rūma, tad vēl tad ieliek šitā, jā. Es sāku ar malā. Jo tu paņem un izvēlies to, kas tiešām tev visvairāk uzrunā, jā, to zīmi. Ieliek vidu, tad skaties tālāk. Jo viņa vizualizācija ir kā sanāk. Tu jau redzi vienu, jā, pēc tam. Tad ar centrālo tu vienmēr redzēsi. Tās pārējās tās jau ir tāds. Tā saka, višķiņ jāredz. Centrālo arī ir ātene palikšīs. Nu, tie ir dažādi. Man ļoti patīk. Nu, redz, pērkons uz fantastiski spēcīgi labi zīmi. Es neizvēlējos, jo domāju, ka pārāk daudz šo te, lai... Nē, nu, to palīdzēs iesiet, nav problēma. Vīriem, paskaties, pērkons krus. Jā. Jā, bail, palīdzēs taču iesiet, nav problēma. Viņi tur ir bijuši.
Tas nekas. Nē, nu. Ja nav simetriski, tad viss kā mojāks taisīt. Kā, smuļķīgi? Kā Karlsona teica, viņiem tajā laikā nekas nesot bijis simetriski. Viņi visi bija ķībi un grēļi. Šitās ir rokas darbs. Šitās man patīk. Nu? Ja? Kurš tā? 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 Kurš Tad ir tā kā ordeņdāma. Mums citāds, redz, mums citāds godzīmes vajadzēs latviešu piedītā uzstāstīt kaut kādu tādu. Rītīgi ordeņdāma, man bija saka, liec ar piekariem, es saku, ha, un tu tā kā ordeņdāma. Nu jā, jo šīs te principā ir tāds pirms etnogrāfiskā laika, tas 14. 15. Beidzot man pielēc, ko mēs darīsim ar tiem godzīmēm. Es visu laiku reiz saku, kādas vajag godzīmes latviešu piedītā uzstāstīt. Protams, ka kaut ko tādu vajag. Bet šito nevar vīrieši ielikt, jā? Tā izskatītos, ja? Kā izskatās? Apkaino, pārāk kūrzemē, viņiem arī arheoloģijas ar visām saktām bija pārāk. Par saktas, kur ir saktas, tās jautājām bija piemeti. Nu, tagad saka piemetināts, jā? Bija ripiņas un tur bija iekarināts. Nu, es jau toši neesmu nekāds filmētājs. Un man vēl bija ļoti... Ar modernām lietām. Nu, ritīgi ordeņām. Nu, ritīgi ordeņām. Es nebaidz grūti pateikt, kā viņi arī tā kaisa. Un tad vienkārši izbūrēja kokā caurumu, izdina caurumu, iznāca tā caurumu rekais. Jā, un tā sāk, kura modernām nesanāk. Tu šitos ir tirgu arī tādiem? Pat cik šitas ir? Šitos nopirkt, šitas ir manējais. Šitas ir būs pat cik? Šitas ir 15. Jā. No jūs. Tā. Te mēs visi palētu, kā kā saka. Te mani 40 savācijas. Jā, palīdz mētami. Jā. Tā. Nu ir rakstiņš uzzīmēts, kas te tālāk jāsāk lopt. Jā, tālāk rekuri ir visādi. Sistamīja instrumenti ņemam pēc daruma. Te ir dažādi garumi. Citāds ir īsāks, ir garāki. Un tad ir jāsās pēc garumiem, kurš tā kā vairāk atbilst. Atbilst, un tad ņem. Un sit, mēģina sit vienreiz, bet stipri. Un tad, kad liek, mēģina viņu turēt nevis, nu, tā kā vienkārši sitā klāt, bet, nu, stabili nolikt tā, lai viņas nekustās. Uz fakucīši, jā. Griez. Griežot. Nu, skaties ar kreiso roku, var kura labi zīti, kur ir atgriezt kā tā vērtā. Sāc kaut ko. Vidu? Vienmēr nesāc šitās visi, jo tad tu neredzi, kas tev tālāk ir situ. Tā lai, nu, tu redzi, kas tev tur tālāk notiekas. Nu, un tieši tā tiesāk to, ko kā nevajag. Tev, ja tu sāc ar to tuvāko galu. Es gan par sāku. Nē, redzi, tā sāka otrādi. Tu pieliec, tu neredzi, kas aiz rokas notiek. A, ja tu iesi šeit, paliec, neredzi, kā iepriekšējo. Es tieši sāku otrādi un eju uz leju. Tā, viņš ir nevedis dēls, arī kā dēls. Protams, redzēs tādu. Jā, redzēs labi tādu. Ļoti grūti viņus ir notrāk. Mēs sāju visiem. Nē, nu, jo lielāks laukums. Jo stiprāk jāsit. Stiprāk spied virsū viņu. Nu, šitā arī notrāk. Proz vienkārši. Tu pēc tam jau vajag kaut ko pagarināt, tu pagarini, bet tev vismaz ir šis... Nu jā, tas pagarina. Un kas par bliezienu? Vai ne? Nē, nu viņam ir ļoti garas šitais tena liela pretestība, jā. Un tad skaties, šie ir dažādi garumi, jā. Redzēt īsāks, garāks, jā. Vajag piemeklēt tas līnijas garumu, redzēt? Jā, un arī... Tātad, ja tev vajag šitie, tad ies ielikt īsāk, jā, vai vēl īsāk. Mājās, paņemt no mācīt. Tiešām slīdīgs. Tu ņemi, noliec roku virsū.
atbalstu roku, nu, tad tu paņem ar pirkstiem šitā piefiksē. Bet roku atbalsts, neķūst vienkārši šitā. Viņš staigā uzreiz. O, gatavs, ja? Jā? Nu, parāk, kas tev tur sanāca? Dāds. Parāk, parāk, netīri droki sanāca. Oi, jo, jo, plats uzpaisīja, ja? Nu, palīdzēja. Boi, glabs. Pastāsti. Uzvelc, uzvelc, uzvelc tev. To lieti man uz jāpiemēros. Tā paši man patīk smukas. Šis ir klasiskais spirāla gredzenis, kādi bija, nu, visizplatītākie. Nu jā, mani šitāds tepat ir ordināls. Viņi visi, no melnajiem racēju. Neatkarīgi no gadsimta, viņi iet cauri visiem laikiem. Šitais ir klasiskais spirāla gredzens. Klasiskāks pa klasiskā. Jā, tādi bija večiem, dāmām, meitenēm. Jā, visi, kam bija kaut kāds otrs, tiem bija šitāds gredzens. Nu, varēni. Ap ko jūs viņu satināt, ap ko? Tā senā dieva zīme rekvēja. Ap šito? Ā, tur ir dažādi izmēri, jā? Tā ir konus sirma. Jā, jā, jā. Var viņu pastiet un... Tas citais vienā viss ir. Kā šito uztais ir? Mēs lobiem, ar nāgiem un zobiem. Kā es parasti saku, un grāza. Cuktaukiem un noliku žurkas, lai es grubinu. Bet viņš par ļoti rupju smilšpapīru lentu viņu uzlaiž noslīpē. Griežās. Jā, un viņš iedod šo struktūru viņam. Mums pat bija rokas prāts tāds, ar tiem arī skatās fantastiski labi. Tā kā viņa noslīpē, viņš ir šitāds te, un pēc tam, tā kā viņa uzpulē, te viņš paliek tāds ar to faktūru. Baigi labais. Smuki skatās. Rādi, sveiki. Nu? Nu? Tie rotas top. Mazēm darbūt. Nu. Tas tiek un padauza koka amur pa viņu. Jā, tā ir šitādi. Jā, droši. Nu, viņi iedod sagatavīti, jā, tādu, viņi ir samādi formu, šie te blabīti. Arī šitā nav vienā, ka tu... Droši, nebaidoties. Sāks, jā, tu sāk rokstrīca. Nē, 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 ar varu neko nespied visu, ja ir pa mazu, neiet virsū, tad... Tā. Tad jāspiežu. Un tad uzspiežu, negribu, tad... Nē, tad jāgriet. Vēl, nu redz, tu atkal sāki ar tālāko, un tagad tev būs jāiet šitā ten. Redz, šito, tad nākošo, nākošo, tad tu redzēsi tos paralelitāti. Ja, bet ja vajag bišķiņ garāk, tad viņi var blaks no. Tev nevajag garāk, 100%. Jā, pietiek ar viens. Jā, jā. Nē, nu, ja vēl bišķīt lielāk, nē, tagad ir tieši. Pilnīgi pustodiešos. Nu, meitenes, attaisīs? Jā. Bailes. Ja nevar izvēlēties, es ieteiktu labāk aizsekt, neskatīties un skatīties, ko ievēlēt. Nē, nu man jau patīk šis, bet viņš ir tik sarežģīts, ka tur bija kolosāla tā rokstrāte. Kurš bija? Nē, kurš? Parādot. Jā, kurš pavad? Es varbūt šito tepat, mēs no šajienas domāju, tās tā veidu. Tādas spādas mēs nevaram uztaisīt. Nē? Viņas var tikai nopirkt šo te. Kādas mēs... Man tik nav tik liela roka, Anna. Man bija ļoti ļoti ļoti. Ai, vēl kādi piemēri? Kāds var uztaisīt? Tagad bija šī pacieši, viņi var tā attaisīt? Principā, ja tu gribi arheoloģiju, tad vai nu... Nu, šitais ir modificēts ar zīmēm, nebija. Paši. Tas zīmes, tas ir mūsdienas tāds smūdzis. Bet nu jāpliež ir labi. Viņiem bija vai nu šādi. Es var jau mēģināt. Bet tas jau ar viņiem gatavs. Jā, tad jau viņš neiet jautās ar enerģiju. Parasti ir spirāli gradzīmi. Tā ir un zīme. Es redzēju to, jā, es tevē. Kaut kur klējot.
Tie ir arheoloģiski. Vēl sievietēm bija tāds vairo gradzeni. Es zinu, kāpēc pēkšņi sāk trīt. Ir arī Latgalē, es zinu, kad ir tādi. Es zinu, man mamma ir tās vairāk. Nu, tad, jā, man tie mēneši, kad es sauc mēneši. Tā ir. Viņi tādi sapīti. Man nevajag baidīties. No viņai sapīties. Nevajag baidīties. Es būšu apagad. Jā. Vēl kā būsies. Nu, lai ņemt zīmu, sagatavīt, zīmēt visu, ko jums iztiekšā. Jo šitās rokas plācītas nevar uztaisīt, tāpēc, ka man, es nevarēšu caurumiņas izrukt šeit. Man nav gurīšu līdzi. Žāl. Nu, pat neko. Es kaut apstīnes. Es Rīgas paņem šo? Jā. Mēs atpakaļ vēlāk. Nu, mēs jau nebūtu tālāk. Jūs varētu paņemt, un tad jau atbrīvosies pa to laiku kaut kas. Tā. Ei, tā, tikko saplapētā metārā. Labi. Moment, nākoši. Tā, jā. Tā. Nākoši. Tā, tad mums vajag zīmuli, jā. Kur bija manis paraudzis? Cik šitās ir? Andrei, šitās te visas bija no 8 līdz 10 eiro. Ā, nekur mums paraudzis. Tirgu vēl. Viņš vienīgi var pārpulēt. Jā, nu uzpulēt to, to jau, jā. Nu te ar redzi. Pārpulēt daudz vairāk. Zīmīgi arī var tikai ūsīgi. Mums jumītes obligāti. Jā. Jumītes ir jumītes mūsu jaunajā lokatīvā iekšā. Neku fomītu var iedot, varbūt ar fomītu uzzina. Jā, zīmēšu kaut ko mēs. Rekurs aizies. Ņemot, sakot tā, es paņemšu to sagatavu.